Un, bet ciematā vēl joprojām ir skoliņa, ir tautas nams, ir folkloras kopa, ir tautas deju kopa, labiekārtot peldvieta un tā tālāk. Un tas ir iespējams, ja ir dzīves cilvēks, ja ir kāds cilvēks, kurš grib to vietu turēt dzīvi. Un skaidrs, ka ne visiem jātur visi ciemats dzīves. Pietiek ar vienu stāli, man kāds. Un katrā stālī pa vienam saimniekam. Un man būs interesantāk braukāt pa Latviju. Meklēt, kur es piederu. Nu, pagaidām mēs atrodamies telpā, kas gan drīz jau bija sabrukusi. Nu, paskatī foršas sienas, tādas vecas. Puslīdz labā stāvoklī jāsaglabā. Varbūt kādreiz te varētu uztaisīt kaut ko interesantu priekš laukiem. Doma ir jāstrādā pie tā tikai. Nu, tad pirmais gājiens ir šis te pasākums, kas šodien notiek. Skatos, interesi ir jāturpinā attīstīt tā doma tālāk. Šī telpā bija paredzēta tāda paliela trauka izstāde, bet par to sezonu, nu, divas trešdaļas jau ir aizgājušas kā dāvans, kā kaut kas nopārdots. Nu, un tad tagad tā izstāde ir diezgan paplāna, daži 11 trauciņi. Par cik pasākums ir lieliem ar bērniem kopā, bija padomāts arī bērniem kaut kādas atrakcijas uztaisīt. Kaut ko pazīmēt uz akmens un paveidot no klucīšiem lielākiem mazākiem visādas formiņas un tādas kā maziņas miniatūras glezniņas. Mazie akmentiņi aizgāja kaut kādu kilogramu, 100. Daži bija pat tik iekarsuši, ka tēvs ar lielo paplātu dabūja visus savus darbus nest uz mašīnu. Nu tā. Es vienmēr stāstu, tad, kad es vēl Imantam pašam nospēlēju šo dzejoli, tad Imants teica, ka tas ir viņa nepabeigtākais dzejolis. Un, nu, parasti vārds nepabeigts, taču ir kaut kas slikts. Ir, nu, kā nepabeigti mājas darbi bērniem, un nepabeigts remonts mājās. Bet, ja runā par cilvēku, man liekas, tas ir vienīgais labais vārds. Paldies saimniekam par to, ka mēs te varam būt. Es tevi pamīlētu tā, ka tev pats ar man nenobirtu. Aijā. Un pēc tam varbūt arī mirt. Ai, jā. Varbūt arī savādāk. Tas, kas mūs savedis, tas šķirta. Ai, jā. Šonakt kalnā uzrāpšos, lai vieglāk ieraudzīt. Gan upe ir jāvainās uz citu jūru, lai plūstu, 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 plūstu. Vēl acis cīt,
visi jau uz gaismu grib skriet. Vai man tā jāieslēt, vai tevi jāieslēt? Atstāj mani tepā, Iezīmē labi, lai atrast vari, ja ieaugšu. Iezīmē labi, lai atrast vari, ja ieaugšos. Būs kāds, kurš karogus vilks, mastos augstākājos. Lai vējam būtu ko laus, kamēr es iesakņošos. Būs kāds, kurš karogus vilks, augstākājos, lai vējam būtu ko laus, kamēr es iesakņošos. Kurš karogus vilks, mastos augstākājos, lai vējam būtu ko laus, kamēr es iesakņošos. Kurš no jums pēdējā laikā ir bijis Latgalē? Pagājušajā. Mēs baigi ceļojam, ne, pa savu zemi vispār. Mēs tā riktīgi. Ja tā, ka es šogad braucu uz Sēliju, tad es pats apvēru. Nu, ka Sēlija vispār ir tāds tumšais, man liekas, laukums visiem, kas... Jo, kā es teicu, tādam normālam Siguldā dzīvojošam latvietim, ir priekštats par malēniešiem, ir priekštats par latgaliešiem, ir priekštats par kurzemniekiem. Sēlis, kas tas tāds vispār? Un tāpat, nu, par ūveniešiem, nu, tik daudz, cik rešetins, kas cits nenāk prātā. Es nekļūdījos. Jā, Bertāni, pareizi, jā. Nu, kā no tik mazas rūjens var dabūt ārā trīs jau uzreiz zināms cilvēkus? Bet kā ir, nu, tie, kas ir tādi tiešām, tie kāds vietējais ķoņu iedzīvotājs, tāds tiešām? Ir kāds? Jā? Septiņās paudzēs ir. Nu, bet tad, ja tev teikt, ka tu esi tāds rūjens. Es esmu tikrādes no rūjens. Nu, tad visi, principā, arī šajienieši domā, ka viņi ir rūjenieši. Var viņš savu par rūjenieši? Jā, nē, jā. Jā, ir. Nē, jā. Ir. Jā, ķoniec pats pa sevi. Nu, jā. Viss, kas pie rūjens baznīcas, ir rūjenieši. Draudze? Bet tad pat tika Pixāru baznīca kaut kur. Tā jau ir filiāla rūjens. Nē, tā izklausās pēc Igaunijas filiālas, pēc nosaukums. Garā sauc. Nu, bet Igauniski jūs visi mākat? Jā. Nu, tad jums nebūs problēma ar šo dziesmu. Boom.
Pagājušajā gadā riteņiem iekūlos Mazirbē. Nu, to jūs gan zināt, kur tas ir. Un tur mēs nospēlējām savu koncertiņu un gājām saulrietā peldēties uz jūru. Un parādījās Līvu dāmas, pamatīgas Līvu dāmas, Julgijas Stalte, Marija Bērziņa, aktrise. Un tur Kurzemē tur neviens neprasa, vai jūs gribētu, lai jums padzied, vai klausieties. Un tad mēs stundu klausījāmies dziesmas Līvu valodā. Es skatījos, kā sporta žurnālists Dāvis Erinštrēts ar saviem bērniem sarunājās Līvu valodā. Un es sajūtos ļoti piečakarēts, jo es visu mūžu man bija stāstīts, ka Līvu valoda ir mirusi, ka viņas nav. Un tepat Kuivižos šķiet vai Pāles pusē kaut kur bija stāsts par vienu tagad cilvēku, kurš samācījies Līvu valodu arī šajā krastā. Es ceru, ka viņš nav šeit, tad tas, ko es tur dziedāju, droši izklausījās drosmīgi apfoni. Bet ja tāda Līvu valoda vairs nebūtu, tad būtu ļoti interesanti, kas tad šī bija pat dziesma. Nu, skaidrs, ka tā ir Līvu tautas dziesma, bet ja Līvu nav, tad kas tāda ir par dziesmu? Jo kaut kas jau mūsos ir no Līviem. Lai kā mēs negribētu atzīt, mūsos ir viss kaut kas. Kaut gan mēs arī gribam atzīt, man tā šķiet. Ir taču laba sajūta, ka es esmu mazliet krievis, mazliet igaunis, mazliet vācietis, latvietis. Bet arī tā teikt, latvietis, es pēkšņi iedomājos, manu tēvu ar māti nevar vienā maisā bāst, tur nesanāk. Viens ir Talmu, viens ir tāmnieks, otrs ir vidzemnieks. Kādreiz noteikti bija daudz krasākas tās pārmaiņas, ka brauca par reģioniem, ka nebija sapracējušies krustu šķērs. Jo pietiek vienā sēlīs ciematā iepracēties vienam latgalim, un tas ciemats runā latgaliskāk uzreiz. Nelaidiet tos latviešu rūjienā, nepazaudējiet savu rūveniešu mēli. Visstrakāk, man liekas, ir kaut kur Kurzemnieku laist, jo baigi pielīp tā viņu valoda. Tur aizbrauc padzīvo kādu brīdi, un visi tu jau raunos galotnes. Nu, šitien sarežģītāk, tie ir vēl visādas specifiskāk tomēr valoda. Star, neskaitā. Apsūnojušiem un gludiem starp aizmirstiem guļot vai spoži nospodrinātiem vai tev ir savs akmens varbūt tas ir dārgakmens vai tev ir savs akmens Vai atvērsi plaukstas un ļausi man ieraucīt, ka tev ir savs akmens. Star pārdomāti parādītiem un slēptiem. Starp atrastiem guļot
Vai nejauši spārdīti, vai tev ir savs akmens, varbūt tas ir dārgakmens, vai tev ir savs akmens, vai atvērsi plaukstas un ļausi man ieraudzīt, ka tev ir savs akmens. Es aizmirsu izdarīt vienu lietu, ko es esmu sapratis, ka vajag izdarīt pašā sākumā. Man netiešām, vai arī piespiedu kārtā, sanās tik pie viena šlāgera. Un reizēm ir cilvēki, kas nu, tieši tās dziesmas dēļ nāk klausīties to koncertu. Un tad es parasti, nu, esmu sapratis, ka to vajag izdarīt sākumā, nospēlēt, un lai tiem cilvēkiem pat ir mieres un iet mājās. Tas ir Imanta Ziedoņa dzejolis, un atnāca pie manis tiešām piespiedu kārtā. Man reizēm aicina spēlēt kāzās, un nu, skaidrs, ka ne jau balli. Tur neviens neapracās, visi aizmieg. Bet kaut kādā tādā romantiskā brīdī, nu šodien arī biju vienās. Un vienā tādā reizē man lūdzu, lai es nevarēšot nolasīt Imanta Ziedoņa dzejolis, ko es lepni visā savā iedomībā atbildēju, ka es nodziedāšu. Ierakstīju telefonu atgādinājumu un dzīvoju tālāk. Braucu uz tām kāzām un atradu, nu, izlasīju tālāk to atgādinājumu nu, par to datumu un vietu. Zvanīju uz mājām, lai vismaz dzejoli atsūta. Un saņēmis ļoti nopriecājis. Es pēc tam pārbaudīju, tā nav īziņas kļūda, viņam tiešām tikai 6 rindiņas. Bet dzejolis man iemācīja, nu, visu laiku māca to, ka katreiz dziedot, tas man stāsta kaut ko pilnīgi citu. Ziedonis rastājas ļoti daudz vietu cilvēkam, kas viņu lasa vai klausās. Nezinu, kas tu sanāk šoreiz. Kā skursti, kāps debesīs, kā grib debesis piedūmoti. Man tur debesīs ir viena kaina, kaina balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaina, kaina balta ļoti. Nekā vairāk nesacīšu, kā tikai vienu rūvēti. Man tur debesīs ir viena kaina, kaina balta ļoti. Man tur debesīs ir viena kaina, kaina balta ļoti. Thank you.
debesis ir viena kaiņa, kaiņa balta ļuvati. Man tur debesis ir viena kaiņa, kaiņa balta ļuvati. Man tur debesis ir viena kaiņa, kaiņa balta ļuvati. Man tur debesis ir viena kaiņa, kaiņa. Balta, ļoti. Ja? Nu viss, tad jau tagad. Nu ja.